piešķīli to uguni, ja, un viss pēkšņi aiziet. Apgrozījumu 3-kāršot, 4-kāršot, tas ir tāds, ko katrs vēlētos, bet, kā to izdarīt? Vai tu vari atcerēties, kas bija tas 24. gadā, tas klikšķis? Es teiktu, ka viena lieta bija tā, ka mēs palaidām maksas reklāmas 23. gada nogalē, jo līdz tam daudziem pat grūti noticēt, kā mēs vispār esam operējuši līdz tam. Bet mēs tos iepriekšējos 6-7 gadus vispār paļāvāmies tikai uz organisko saturu, kur mēs bijām superaktīvi, gan Instagramā, gan TikTokā, gan Facebookā. Un mēs paši bijām kaut kad mēģinājuši tās maksas reklāmas palaist, kas ir Meta, tur Google un tā tālāk. Bet mums kaut kā negāja labi, un tāpēc mēs vienkārši savā galvā ieņēmām, ka mums tas nestrādā, mums to nevajag, un beigi maucām uz to organisko saturu. Tāda sajūta bija, ka organiski mēs neizaugsim tik, cik varbūt ir nepieciešams. Un pēc tam, 23. gads arī bija sajūta, ka jā, vairāk ienāk, bet sajūta, ka viss arī iziet ārā. Tā kā gribas, lai kaut kas paliek pāri arī, jā. Un tad, tad mēs atradām foršu aģentūru. Īstenībā jau sākumā mums bija diezgan labi rezultāti, par ko viņi paši arī bija pārsteigti, ka uzreiz jau viss aiziet. Un man šķiet, tas bija tādēļ, ka mums jau viss bija sagatavots. Mums bija jau gatavs kvalitatīvs produkts, mums jau ir produktu atsauksmes mājaslapā, mums jau ir produktu fotogrāfijas kvalitīvs, mums ir super daudz saturs ar video, ko mēs esam organiski likuši. Un to visu vienkārši redzēja paņemt un, kā saka, ielikt maksas saturā.